Re, viss ēters ir te. Rudens. Bet tu tā kā neesi mierā, ja būtu šādu skatu? Nē, es būtu arī šādā, bet šoreiz būs citādāk ar šo darbu. Un tu, Anna? Nu, rudens un vispār daba ir ļoti laba scenogrāfija. Es nenoliekšu, mums dažādas izrādes arī notiek brīvā dabā. Smiļģa dārza D.T. Dilteātro jaunās izrādes piedarības vingrinājumiem gan nebūs īstā scenogrāfija. Izrāde pasta paciņā veido patiesu stāstu par brīžiem vai notikumiem, kuros cilvēki mēģinājuši atrast ceļu pie līdzcilvēkiem, vai tieši pretēji izvēlējušies to nedarīt. Īsti cilvēku stāsti, viņi paši arī tos stāsta, un tā tēma ir saistībā ar piedarību. Tajā brīdī, jā, kad tu esi iespējams atstāts ļoti, ļoti viens, bija tā kādā veidā, kas ir tas, kas ir kopīgs, kurā brīdī es varu dzirdēt par kādu citu kopību, un tas kaut ko atmodinās arī manī. Kas tā kā liek tam skatītājam un klausītājam rezonēt ar sevi, salīdzināties, saprast, vai tā mana pozīcija un situācija dzīvē, kurā es pašlaik atrodos, vai viņa ir līdzīga, vai viņa ir līdzvērtīga. Neliela paciņa pakomātā un tajā ieliktas 5 aploksnes. Kad klāt ir izrādes laiks, ver vaļā noteiktā laikā aploksni un zvan uz norādīto numuru. Un izrāde telefonā sākas. Stāsti būs tikai vienam klausītājam. Cilvēks atver aploksnīti, izlasa vēlreiz kārtīgi instrukciju un zvana uz konkrētiem numuriem konkrētā laikā. Un tajā mirklī vēr arī vaļā aploksnītes un ierauga šīs fotogrāfijas, kas ir ļoti, ļoti savienotas ar stāstu. Ideja gan nav zibenīgi radusies, kā atsauca uz šī brīža situāciju. Skatītāji vai izrādes klausītāji emocijas jau pavasarī ir pārbaudījuši igauņi, un tas izdevās. Cilvēkiem vajag citus cilvēks, tieši tāpēc teātris eksistē. Ir mīlestāsts par pilsētu, par piedarību. Bet es zinu savus 5 stāstus. Protams, ir Kristīnai ir savi stāsti, kas ir krievvalodā. Krievvalodā 5 cilvēki, Barbarai ir 5 angļu valodā, un Katrīnai arī ir 5 latviešu valodā. Tā kā pavisam kopā mums ir 20 dažādi stāsti. Čau! Grūtāk ir, ka varbūt cilvēks kaut reiz ļoti grib to savu stāstu izstāstīt, bet varbūt nezin vai nemāk, vai mazliet bail ir to sākuma punktu. D.T. Dilteātro izrāde pasta paciņā piedarības vingrinājums sagatavojuši latviešu, krievu un angļu valodās. Pirmizrādes būs 6. un 7. novembrī. Precīzāk informāciju par izrādes kārtību atradīsiet teātra mājaslapā. Ilze Strenga, Igors Stāts, Latvijas.